pagājušajā gadā Grīziņā tikās labākie no labākajiem. Šogad tiksies labākie no labākajiem. No labākajiem! Eiropas ātrākās rokas. Smooth! Slam Dunk karalis Justin Darlington. Parīzes Slam Dunk konkursa uzvarētājs Rafał Lipek. Super atraktīvais polis Slash. Īsākais profesionālais dunkers pasaulē. 165 cm garais Porter Mayberry. Un mūsu pašu Jumpravas leģenda Kristaps Dārgais. 22. jūlijs Grīziņkalns. Sprite Slam Dunk konkurss.